Labdien! Šajās dienās, kad visā Latvijā pedagogi pulcējas, lai runātu par jauno mācību gadu, es esmu ļoti priecīga, vismaz virtuālā, ļoti mūsdienīgā veidā pabūt Daugavpilī kopā ar jums, pedagogu ikgadējā konferencē. Es gribu pateikt lielu paldies par uzaicinājumu un padalīties ar jums dažās atziņās un dažos priekšlikumos par to, kā vēl labāk īstenot programmu Latvijas skolas somu. Liekas pavisam neticami, ka šis ir jau trešais mācību gads, kurā pilnā apjomā visās Latvijas izglītības iestādēs klātienes pamata un vidējās izglītības audzēkņi varēs izmantot šo valsts dāvāto iespēju katru semestru apmeklēt vismaz vienu kultūras norisi, lai tādējādi iepazītu savu zemi, Latviju, lai vairotu savu kultūrpratību, lai augtu par mūsdienīgiem 21. Gadsimtam sagatavotiem jauniem un enerģiskiem cilvēkiem. Ja mēs atskatāmies uz paveikto, tad skaitļi rāda, ka 2019. Gadā ir kopumā notikuši apmēram 14 tūkstoši dažādu kultūras norišu skolās un ar skolēnu piedalīšanos. Un pārēķinot to mazliet savādāk, tas sanāk, ka katrā skolas dienā visā Latvijā ir bijušas apmēram 80 kultūras norises. Tas ir iepriekš nebijis skaitlis, un tā ir iepriekš nebijusi pieredze, kas lielā mērā bagātina mūsu mācīšanās procesu. Šajā laikā mēs esam saņēmuši daudz atzinīgu vārdu no skolēniem, un tas ir pats galvenais, bet arī no skolotājiem, no vecākiem, no sadarbības partneriem, tajā skaitā tādām institūcijām kā Valsts izglītības satura centrs un Valsts izglītības kvalitātes dienests. Tas apliecina mūsu spēcīgo apziņu, ka programma Latvijas skolas soma ir neatņemama Latvijas izglītības sistēmas sastāvdaļa. Tā ir iespēja iziet ārpus tradicionālās stundas un ar valsts finansiālu atbalstu īstenot mūsdienīgas mācību formas, gūstot jaunu pieredzi un līdz tam nebijušas atziņas. Latvijas skolas somas mērķis, kā mēs zinām, ir tieši nodrošināt šo iespēju pieredzēt kultūru. Pieredzēt kultūru caur visdažādākajām tās izpausmes formām, sākot no tradicionālo vērtību iepazīšanas līdz pavisam mūsdienīgām laikmetīgām mākslas izpausmēm, gan dažādos žanros, gan to apvienojumā. Šīs iespējas sniedz skolēniem jaunas idejas, palīdz izprast citos mācību procesos apgūto, un arī rosina domāt, ko viņi varētu darīt tālāk paši ar savu dzīvi. Pētnieki saka, ka tieši kultūra izglītība dod ļoti ievērojumu ieguldījumu radošas, kritiski domājošas personības attīstībā, tāda cilvēka veidošanās procesā, kas spēj radīt preces, pakalpojumus, pārvaldību ar augstu pievienoto vērtību, tā padarot visu sabiedrību labāku un laimīgāku. Ja mēs domājam par lielajām pārmaiņām, kas šogad skar Latvijas izglītības sistēmu, uzsākot jaunā izglītības satura ieviešanu, tad arī šajā sakarībā jāsaka, ka Latvijas skolas somas norises tiešā veidā ļauj īstenot standartā un programmu paraugos ietvertos principus. Nu, piemēram, ja mēs kā piemēru apskatām vēsturi vai sociālās zinības, tad tur apgūstamie jēdzieni, identitāte, sociālie procesi, dzīves kvalitāte, ētikas problēmas, taisnīgums, tiesiskums ir atrodami tik daudzos mākslas darbos, sākot ar filmām, teātra izrādēm, deju uzvadumiem un arī daudzās citās, tā skaitā laikmetīgās mākslas izpausmēs. Mēs varam atrast kultūras un mākslas valodā stāstītus piemērus par Latvijas vēsturi, par dažādiem tās posmiem, par cilvēku varonību, par grūtām izvēlēm, kas bijušas jāveic. Un tas taču ir tas, kas skolotājam ir jāpalīdz saviem skolēniem izprast un iemācīties gan mācību, gan audzināšanas darbā.
skolēni, sastopoties tuvāk ar māksliniekiem un ar mākslas darba vai procesa tapšanu, labāk izprot lielo darbu, kas tajā ielikts, labāk atrod jaunas idejas, kā veidot savus pasākumus skolā un ārpus tā. Arī šajā rudenī, kad mūsu ikdienu tādu neprognozējumu, varbūt un sarežģītāku padara COVID-19 klātbūtne, ir svarīgi atcerēties, ka Latvijas skolas soma ir pieejama jau no paša septembra sākuma, jo labā ziņa, ko jūs jau zinat, līgumi šajā gadā tika noslēgti uz visu kalendāro gadu. Tas nozīmē, ka pavisam tuvākajā laikā būs pieejams arī finansējums un norises var notikt. Tāpat kā līdz šim jūs mājaslapā, gan Kultūras ministrijas mājaslapā, gan Latvijas valsts simtgades mājaslapā varat atrast informāciju par pieejamajām kultūras norisēm, jūs varat tur atrast vadlīnijas, ieteikumus, un kā ālaž mēs jums izsūtam jaunumu lapas ar ieteikumiem jaunām mobīlām, interesantām norisēm, un arī esam sagatavojuši digitālo piedāvājumu vai bezmaksas kultūras iespēju piedāvājumu, ko jūs varat izmantot mācību darbā visa mācību gada laikā. Ir ļoti svarīgi saprast, ka kultūra un māksla nes sevī gan saturu, gan formu, un mēs mudinām jūs nebaidīties no laikmatīgas formas, lai nokļūtu pie satura, jo ļoti iespējams, ka tieši šī laikmatīgā forma būs tuvāka un uzrunājošāka mūsu skolēniem. Mums ir radītas brīnišķīgas izrādes, mums ir radīti ļoti jauki koncertu uzvedumi un citas formas, laikmatīgā māksla, glezniecība, performances, kas runā gan par vēstures notikumiem, gan par dabas aizsardzību, gan par cilvēku attiecībām, par visu to, par ko mēs mācāmies skolā. Mēs aicinām jūs uz sadarbību, tāpat kā līdz šim Latvijas valsts simtgades biroja Latvijas skolas somas komanda ir atvērta telefona zvaniem, ir atvērta e-pastiem un iespēja robežās cenšamies tiem atbildēt pēc iespējas ātri. Stāstiet mums gan par to, cik labi jums klājas un kā skolēni vērtē piedzīvotās norises. Un stāstiet mums arī par to, kas īsti labi nestrādā. Jo tad mēs varēsim gan brīdināt pārējos kolēģus, gan paši izlemt, vai tas ir vai nav labs. Es vēlreiz gribu atkārtot, ka šīs te COVID-19 situācijas apstākļos no Kultūras ministrijas Latvijas valsts simtgades biroja un programmas Latvijas skolas soma puses nekādi papildus ierobežojumi norisēm netiek uzstādīti, nekādas papildus prasības netiek ieviestas. Mums visiem ir jādara tas, ko mums saka valdība, ko mums saka veselības ministrija, ko mums saka institūcijas, kas atbild par šiem jautājumiem. Un kā tajā visā nepazaudēt kultūru, ir jūsu pedagogu un jūsu kultūras darbinieku kopīgās sarunas rezultāts. Lai mums skaistām kultūras pieredzēm pilns jaunais mācību gads, lai mēs atrodam veidu, kā satikties, jo bez kultūras taču nekā.